Esiet sveicināti! Šis ir mana brāļa dzimšanas dienas mēnesis. Jā, jūs nepārklausījāties. Mana brāļa dzimšanas dienas mēnesis. Līdz ar to viņam paliek 21 gads. Bet es neatklāšu savas draudzenes vecuma. Viņa ir dzimusi vienā dienā ar manu brāli. Bet ko skrēvēt teikt šajā situācijā? Jūs prasīsiet, kāpēc es piesolu kostīvā? Es atbildējuši tāpēc, ka es šo kostīmu nopirku AliExpressā par nepilniem 20 eiro caur savu bankas karti. Nu, protams, bija monētās atlaide, bet ko nu padarīt, ja gribas? Tā kā sitiens budžetoja nenormāli augsts. Līdz ar to... Arī rēķins par internetu un mobiliem sakariem ir palielinājies. Robots putukrasūcēs un ekskursijas dienām augustā. Tas rada lielu robu budžetā. Lielu robu budžetā. Es joprojām ceru uz pabalstu pieaugumu, bet sanāk tā, kā sanāk. Jā. Par datoru, jā, es biģot 3, biģot blicu, biģot uz tēsmu, joprojām aizmirsis. Tas joprojām ir manā hīcīvā. Es neesmu aizmirsis arī populāru video spēru vāģi.
Gan demo, gan pilno versiju. Jā. Paskatīties, kā es izskatās. Es tiešām izskatās pēc teletūdija. Kas es esmu? Nu, protams, ka galvā! Man nekas papildus nerā galvā! Jā... Spēles būs, turpinājumi būs, bet kas sagaidāms tieši ētā? Es uz tevu kopienai jautājumu. Kādas spēles man sagādāt kā pārsteigumu mana brāļa dzimšanas dienā? Kāršu spēles? Vai online spēles? To jūs lemsiet paši. Labi, vairāk es nemocīšu. Like, subscribe. Share un kont, visu labu. Un ļaunie kanāli, beidziet spiest dislaikus. Dislaiki nekā nedod. Ja patīk spiežat laiku, lūdzu. Nēsiet krauna, es visiem vēlu jums labu. Tas ir vienīgais, ko es varu pateikt.